Sveiki visiem! Šodien mums atkal ir atpakaļ Pumasics. Mēs turpinām spēlēt Mount & Blade Warband ar Floris Smallpoku. Iepriekšējā sērijā mums bija gaļas mašīna, kur mēs bijām 5 cilvēki pret 50. Tas beidzās letāli, es tiku gūstā. Un mēs vēl piedalījāmies turnīrā, kuru mēs uzvarējām, jā. Un vēl bijām aizgājuši ciemos pie karaļiem. Tagad aiziesim parunāsimies ar viņiem, varbūt viņi kaut ko pateiks mums interesanti, varbūt kaut kādu kvestu iedos. Tā. Šeik Muhnir. Viņi vēl joprojām tusē. Muši Rukvais, Šeik, Sultan Hakim. Opa, kādu, pastaties kāds viņam kronītis. Parastajā Mountain Blade Warbandā viņam nebija tāda kronīša, vispār kronīša nebija. Tā, do you know you? My name is Spartacus, at your service, sir. Tā, your fame runs before you. Perhaps it is time that you sought a liege worthy of your valor. Tā. My lord, I have come to offer you my sword in vassalage. Jā, te mums sevi jāprāt, bet no sākuma paskatīsimies, vai kādu viņu questi. Tā, mums vajag nomedīt Rītmans Sparrow. Tā, viņš kaut kā vien... Tas ir tā kā, es nezinu, noziedznieks, kas mums ir jāatrod kaut kādā ciematā un jānomedī. Tā, tas junat. Kur tāds ciemats ir? Jā, jēziņ, jēziņās. Jēziņ! Ak, Dievs, tas otrā frakcijas galā. Labi, es domāju, ka mēs tur neiesim. Diezgan, es domāju, kamēr mēs aiziesim līdz turienei jau... Video būs 30 minūšu garš, bet mēs domāju, tagad lēnām sāksim, paskraidīsim pa šo, pamedīsim bandītus. Mēs skrienam ar kājām, tā kaut kur bandīti pirmīt bijām. Domāju, mums tagad ir jāsāk attīstīt mūsu kareivīši, jo kaujā doties ar kaut kādiem zemniekiem, jēgas nav, visus apstīs. Un tagad bandītu vispār nav. Pirmīt bija, tagad nav. Kur viņi visi pazuda? Tas ir Manhunters. Tie nav bandīti. Un tagad viņi visi ir pazuda. A, kāpēc? Laikam tāpēc, ka es sāku augt un viņiem... A, re, kur ir? 2-8, mēs varam viņus dadzīt pēc... Viena gada simta. Tā. A, jēziņās. Opā, mēs varam uzlabot savus skillus, atribūtus un tā tālāk. Tagad paskatīsimies, ko mēs varam uzlabot. Tā, atribūtos. Edge point increase your party size limit by one. Tā, domāju, no sākuma mēs šito paņemsim. Tālāk mēs strange. Tā, mums ir divi skill pointi, ko mēs varam uz skilliem patērēt. Pastīsimies uz tā no sākuma. Riding. Mēs vēl nevaram riding. Spotting leadership. Reduce drop wages by 5%. Ok, tā, mums tas ir vajadzīgs. Un, nē. Un, first aid. Jā. Tālāk mēs uzskačāsim visu one-handed un dosimies tālāk. Medībās, bandītu medībās. Nu, mēs tā, tagad varam paskatīties, kā notiek čeisošana. Surrender or die. Charge the enemy. 19 pret 14. Tā. Klausās, puiši, jūs tur neaizskrienat tālu. Mums jāizvēlās labāka pozīcija. Tā. Lejā no kalna, nu, lai stāv šeit, evo. Kur aizskrējāt? Stāvam visi šeit, mierīgi. Es aiziešu paskatīties, kur viņi varētu būt. Kaut gan nē, labāk stāvam šeit. Re, kur viņi skrien. Sagaidīsim viņu šī tāda pakalna, vai arī tomēr nedaudz tuvāk. Nē, diemžēl tuvāk nesanāksim, jau ir tūmā. Gatavojieties, mani brāļi,
Māsas, opā, opā, opā. Mums te loku. Vēl neuzbrūkat, neuzbrūkat, uzbrūkat. Čārdž! Uz priekšu! Opā, jau lokšāvēja apšāva. Tas ir diezgan labi, jo viņi dabūja pieredzes punktus par to, un mēs varēsim viņus vēl par labākiem. Ak, tu mēslis! Par vēl labākiem lokšāvējiem izveidot. Tižu, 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 tižu. Ah, jūs man nevienu, es vēl neko neesmu nogalinājis. Nē, tomēr esmu. Tāda sajūta, ka bez nekāda mūsu, bez mūsu nekādām pastīsimies. Jā, mums vispār nav nekādu zaudējumu. Mēs varam uzkačāt tā. Mercenariju milis, milis. Labi, uztaisīsim. Trīs tādus. Kas tas tāds? Šie daudz labāki. Viņiem ir mejs. Tā, Oglan. Oglan bija lokšāvēja, jā. Pareizi ir rusti Sarnsvord. Mēs paņemsim. 2, 6, 8. 13 mums 10. Tagad neņemsim visu. A, kaut gan varam paņemt. Paņemt varam. 13, jā, visu šito mēs paņemsim pirmo rindu. Labi, pirmās dažas rindas. Ak, Dievs, to man nevajadzēja. Tā cepurīte plus 9 mums ir sliktāka. Un jā, tālāk mēs varam doties tālāk. Mūsu piedzīvojumos šai pasaulē tā. Mēs gribējām bandītus pamedīt. A, kaut gan mēs varam arī aiziet lēnām tādā tajā garā uz to pusi. Nē, vai arī nē, es nezinu, mums īsti tagad nekādu questu nav. Mēs varam lēnām vākt armiju un doties tā, cik mums liela armija var būt 60 cilvēki gandrīz. Varam iet lēnām uz turieni, medīt cilvēkus, bandītus jeb, un vākt armiju. Un krāt pieredzi 2-3 lietas vienā. Domāju, arī aiziesim. Paceļam kaut kas tur deg, lūted, tur... Ir nodedzināts vilečs un izzakts. Opā. Opā, rekur vēl bija. 26 lūteri, viņiem ir ātrums 4, 6, mums ir 5. Opā, viņi paši mums skrien virsū. Jā, šos mēs arī domāju, tiksim galā ar viņiem. Kaut gan viņiem ir par 4 cilvēkiem pārākums, bet tie tik ir parasti lūteri. Viņi vispār pliki un vispār bez jēgas viņi. Nezinu. Pat pašā sākumā viņi, nē, nu, protams, ja viņi tur 50 iet uz, tā kā man bija, bet, nu, tā jau ir cita runāšana. Ok, puiši, nekur neskrienam. Stāvam uz vietas. Hold this position. Nē, vai arī tuvāk nedaudz. Ejam tuvāk. Vai arī pat vēl nedaudz tuvāk. Bet nevajag tā, lai viņi no kalna skrietu. Opā, stāvam šeit. Mums te lokšāvēji darīs savu darbu un vēlāk tie čaļi, kam ir zobeni, kas var kauties, darīs savu darbu. Tad ar nazīšiem pasvaidīsimies. Ui, diezgan škībi aizmet. Ok. Čāržojiet. Es ceru, ka jums komanda nav jādot, vai man pašam ar visiem jātiek galā. Tas gan problēmas nav. Labi. Čārči. Ev! Kur tu bēc, čelīt? No lauka neviens nebēgs. No kara lauka neviens nedosies. Ev, jūs jau bēgat? Nu, vēl zetes kvalētīt kviklī. Nā, nē, tomēr. Kaut kam dunsi mugurā iedūru, viņi sadusmojās. Ir... Saņem vecais ar sirpi iesi virsū. Jā, nekādu mums zaudējumu nav. Mēs varam uzkačāt. Huntress. Tā. Un pašiem vēl levels ir. No inventoriem mēs varam savākt tā, kas 16 topā. Mums daudz vājāks ir. 2, 6, 8, tas pats. 13.
Un tā. Tagad vajadzētu izskriet, kādā mums pilsētiņā. Tuvākā pilsētiņa mums ir Durkjuba. Durkjuba. Tur mēs arī ejam. Es ceru, ka tā ir pilsētiņa. Un arī pārdosim visu mūsu dropu, jeb lūtu, no bandītiem. Un, opā, mēs varam vēl. Oglan. Mums lokšā vairs vajag. Šeit tūkstnesī nav tādas kalnainas vietas, kur tā viss tā. Tā es, nu, tāda. Ai, zinu vārdu angliski, bet nezinu, kā lai to pasaka latviski, bet, nu, jā. Kroči, viss ir taisnas, nav kalnaini. Protams, ir dažās vietās, kur pie kalniem, bet mēs tur vairāk ejam pa centru, tāpēc diezgan problēma nevajadzētu būt. Tā, foraging. Allows the party to forage for food for 5 food per skill level camp sigi riding and increase foraging range party skill. Jā, domāju, lai ēdienu viņi arī paši savāca kaut kā, es nezinu, kā viņi to darīs. Es vispār tagad tikai pirmo reizi viņu izmēģināšu. Bet, nu, katram pienāk sava pirmā reize. Katrai lietai, katrai darbībai, katram cilvēkam, es nezinu, viss kaut kas. Un arī man tā bija pirmā. Spartacus manager to forage 5 units complement supplies. Oho. Ohohoho. Tā. Sāksim pārdot visu fresh pork, fresh chicken. Na, visu šito sāksim pārdot. Diezgan nauda, nauda. Es domāju, tagad sāku apdomāt, ka vispār nav jēgas lasīt. Paskatieties. Gandrīz pilns inventorijs un tikai 200 denāri. Kaut gan ir vismaz kaut kāds profits, bet nu pagaidām tāds arī dara. Nav nekas tur grūts, ka tur oj, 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 galva jālauza. Dešavi, punduk, woman, militie, opa. Opa, sapērkam, algotņus, what are you looking at? Ko? I am not sure, some sort of animal, clearly. Ko skautiņu gribi, ja? Nu, es tevi ar mietu atdauzīšu tīt. Nu. Piedzēries tagad varoni tēlo, ja? Es tev parādīšu, kas ir Spartaks. Es tevi ar mietu atdauzīšu, lai visiem būtu pazors. Ej, kas jūs sabijāties? Visi pie durvīm saskrē. Labāk, lai jau viņš nevisēs. Labi. Tā. Te mums laikam vairs darīt nav ko. A, kaut gan nē, paskatīsimies, vai kādu mēs zobenu varam labāk nopirkt. Tā mums ir 160 dinārī. Nu labi. Varbūt vismaz kaut kādu šildu varam. You must pay. Kaut gan. Jā, tāds domāju darēs. Vismaz kaut kāds tas vairogs, lai nebūtu jādabūju sādi tur. A, kaut gan mums bija šilts, vai nebija? Nē, nebija. Tā, mēs jau esam veseli 40 no 60. Bet, nu, lielākā daļa jau. Lielākā daļa vienkārši ir vai nu algotņi, vai nu zemnieki. Bet, nu, labāk jau. O, kas tas? A, ba. You are attacked by a group of bandits. Nu, ko es tādu izdarīju? Kā atnācu viližā rekrutus paņemt. Jā, tas šilts ilgi neturēja. Diemžēl. Bet, nu, varbūt iznākums būtu cits, bet es diez vai maino, diez vai tā būtu, ja man nebūtu šilda. The bandits fall before you as we to sky. Soon you stand alone in streets while most of your attackers lie on is under the other dying. Searching the bodies, you find a purse which must have belonged to a previous victim of these birds, or perhaps it was given to them by someone who wanted to arrange a suitable ending to your life. Diezgan interesanti, es vēl neko neesmu tādu izdarījis. Nu, ja tikai turnīrā varbūt kādu apbižroju, pārāk stipri iesitu vai uzvarēju. Varētu jau visu vienkārši sarunāt. Samaksātu man noteiktu naudas summu un es vairs nepiedalos
šīs frakcijas turnīros, bet nu, labāk jau ir nogalināt par 250 nevis kā maksāt 5000. Diezgan logiski. Tad jau labāk, bet nu bandīti nav tā labākais tie killeru veids, vai kā, jūs nezinu, slepkavotāju veids. Opā, bang, grind. Es pagatā, ar ko viņi karo šī frakcija? Sarin Sultante. Sultante is at war with Kyrgyz Khan. Sultante is at war with Rudhud. Rhudaha. Es pat nezinu, es viņus saucu par Rudhudkiem. Rudhokiem. Da, es pat nezinu, es vienkārši viņus kaut kā saucu uz zeru burta. Man īsti arī, es nevaru viņus izrunāt, es nezinu, kā viņus pareizi sauc. Man apmierina kādu es viņu vārdiem esmu iedevis. Spartacus man aged to 45 units of food. Es nezinu, kādus unitus viņš tur ņem, Spartacus. Bet, nu, lai ņem, lai neņem, galvenais lai ņem. Tā, mēs esam Ahmerat pilsētā. Tagad iesim marketā, a, mums nav ko pārdot pareizi. Mums nav ko pārdot, kaut gan mums naudas maz un mums daudz ēdiena. Pārdosim maizīti. Nu viss. Či. Varētu kādu zobeniņu, rekur large two hands cimiter, bet viņš 1000 maksā. Lāk, pagaidām mums nav darīt nav ko. Mums ir, es nezinu, jāatrod kāds veids kā nopelnīt. Uz kādu mums pilsētu vajadzēja aiziet? Ak, jēziņās, viņa tik ir iznīcināta. Viņa ir iznīcināta, bet it kā viņa tur sadegusi, bet nerādās, ka lūta būtu. Tur ir mūsu tas zaglis. Jā, zaglis. Jeb, es nezinu, vai viņš zaglis vai kaut kas cits, bet nu viņš izdarīja kaut ko tādu, kas sultānam nepatika. Ok, šīs frakcijas, es domāju, ka es mēģināšu pievienoties šai frakcijai. Es nezinu, kāpēc es ar par šo frakciju neesmu nevienu reizi spēlējis, piemēram. Kā spēlējis, jeb būt viens no vasaļiem šai frakcijai. Es neesmu bijis, tāpēc diezgan interesanti būtu, ja spēlētu no šīs frakcijas vārdam un nestu šīs frakcijas vārdu pasaulē. Ok, go enter village centra, mums tagad būs jāpameklētas. Tas noziedznieks. Kur viņš varētu mums būt. Ielas tukšas, tāpēc problēma, domāju, nebūtu atrast viņu. Pastīsimies aiz mājām. Varbūt viņš tur kaut kur. Kā lai es zinu, kur viņš ir ieziņās? Man vēl nav ne zirga, ne kamieļa. Kastītis tagad varētu mierīgi nospert. Nu, kur tas ir? Svētais Jēzus. Jā. Tā, nevar neko uzlabot. Kur viņš varētu būt? Uzkāpsim uz mājas, jums tad pastīsimies, ja var uzkāpt. Es domāju, ka jā var uzkāpt. Tum. Varbūt viņš uz mājas, jums tas sēž vispār. Tas būtu diezgan smieklīgi. Kas viņu te meklēja, bet nevar atrast. Nē, nu tiešām, tas jau paliek pārāk traki. Vispār, kur ir jūsu ciemata galvenais, a? Es labprāt parunātu. Nē, es domāju, ka viņš tagad aizgājis gulēt, lai viņu nogalināja. Vai šis vispār nav pareizais? Pareizais cilvēks, nē, pareizais ciemats. Domāju, uztaisīsim kempu un pagaidīsim līdz rītam. Tā. Go to village centra. Ojojojo, tagad varētu daudz lielāku iespēju, ka mēs viņu atradīsim te kaut kur. Parasti cilvēciņi staigā. Tad pamēģināsim no šīs puses iet. Vai vienkārši uzkāpsim, pastīsimies, būsim asasins. Krīdi, labi, tur pārāk stāvs, lai uzkāptu. Villager, evo. Surely you find him if he is there. Opa, kas tie tādi?
Village Elder Hunter. Hunter. Ok, es Hunterus nodarēs. Nu jā, visi vien un to pašu saka, laikam ir iebiedēti jau. Diezgan tāda ļoti liela iespēja, ka tā būtu. Bet es netaisos padoties, es lielu ceļu atbraukt gāju uz šajieni. Kas augšā nevar tikt? Merkačs. Kur tas ananās varētu būt? Kāpēc man... Kāpēc es gribu būt skamieļa braukāt? Kur mans skamielis? Opa. Nē, nu man jau tas sāk pierēpties. Kas tu esi? Tas tu? Villager. Villager. Pasaki man lūdzu. Kur tas ananās varētu būt? Tā, nu. Man jau pierēpies skraidīt, meklēt kaut kādu ananās. Da jēziņās, kur viņš varētu būt? Labi. Meet the village elder. Bandits, kas drēvē. Nē, es netaisos jums te govis ganīt pavisam apjāgat. Ar govīm ir ļoti slikti, man nepatīk vismaz. I want to buy some supplies. Labi, te nekā nav. I want to buy some cattle, labi tā. Harvesting, nā, labi. Nekā te nav. Varbūt viņš aizbēgis vai nu kam. Man jau apnika, tagad mēs dosimies. Dosimies ārpus šīs frakcijas zonas. Jā, dosimies tur kaut kur pameklēsim bandītus. Jāpatrenējās kaut kur būt ar kaut ko karš jāsāk. Nu, nevis karš, bet jāsāk kaut ko darīt tā. Ar ko mūsu frakcija karoja? Kingdom of Svedie, Kergidnot, kā reiz, Kergidkande, jā. Šiem mēs arī sāksim tīt sucu darīt. Re, kur pirmā dzeraviņa. Mēs tīt kaut ko tur aiziesim, nolaupīsim. Sadzināt mēs vēl nevarēsim, bet nolaupīt kaut ko varēsim. Tas tiešām tā no sākuma rekrutēsim, neviens negrib, nu ja negrib, tad jau. Attempt to forcefully recruit some villagers. Šī arī vēl viena no tām lietām, par kuras runāju, ka modā pievieno šeit. Piemēram, varbundā to aizveid. Neviens negrib un skraidi kā duraks pa visām dzeravņām, bet šeit, ja tur kāds nepievienojas. Bet nu no sākuma šeit, nu, nav tā kā viņi grib vai negrib, tu vienkārši viņus piespiedi iet savā armijā. Loot and burn this village. Varētu pamēģināt vispār. Mēs esam 60 purni. Bet no sākuma pastīsimies, vai pilī nekā nav. Neviena pilī nav, varam tomēr pamēģināt. Kas neriskē, tas nedzīs ar šampanē, tā teiksim, bet nu šajā gadījumā tas varbūt varētu būt vīns. Nu ko, loot and burn this village, jā. Tuit arī redzēsim, vai mums tas izdosies, vai arī kaut kas tuit atskries un mums pendeli pat dirsu iedos. Nu es domāju, ne pendeli, jā. Paskrēja garām. Dieviņa jēziņa. Paskrēja garām. Ak, jēziņās. Mēs tuit bagāti būsim, ej. Ej. Es jau domāju, nu, kāpēc viņi tak uz zirgiem braukā. Pareizi. Viņi tak uz zirgiem braukā un mūs vienkārši gaļā samaltu. Govis. Tā, kur te tuvākā pilsēta viņiem? Domāju, uz Tulgu iesim. Kaut gan tā ir viņu zonā. Domāju, mums problēmas tas nesagādās. Problēmas mums nesagādās un pagaidām viņi vēl mums nedos. Neies. Sist, jo mēs tikai vienu. Dzeraviņu esam aplaupījuši. Bet problēma ir tāda, ka viņi ļoti ātri, viņi visi uz zirgiem. Tas ir viņu plus. Patrolling around Tulga, viņš neizskatās, ka uz mums būtu vēl agresīvs. Nē, tomēr ir. Ak, jēziņās, Yeah, at last we meet. You sound like a good man to know. Let us speak together from time to time. You are outmatched today. Give up. If not, for your own sake, then think of your men.
Tad, ah, interesanti. Ah, 60 pret 85 viņu visu uz zirgiem. Tas vēl trakāk nekā 5 pret 50. Tas vēl trakāk. Tu nepaies kā 10 sekundes, kā viņi atskries. Nu, labi, 10, nē, bet, nu, 30, re, kur viņi jau skrien. Man ir kaut kas uz škiepa pusi, tāpēc es mēģināšu kaut ko izdarīt. Labi, tā. Viens. Charge. Uztaisīsim nelielu mindfuck viņiem. Opa, kaut ko apstādināja. Labi, tagad jāņem zobens vietā. Mēģināsim mēs kaut kādu vismaz damage uztaisīt šiem. Ak, dieviņ, kāda te gaļa notiek? No zirga jādabū. Viņiem vēl... Kas tas iezina? Tagad viņi skraidīs kā nenormālie psihie. Vispār damage un tāds sajūt, ka netrāpa nevienam. Nu, samalsim gaļā vismaz šo. Nu? Opā, ir. Vai, močiem! Opā, tā kā... Opā, kājnieki atskrēja, no kuras... Jā, kājnieki viņiem ir vispār vāji, kad viņi pilis iekaro viņi. Protams, lokšā vēja vienalga uz zirga vai bez zirga viņi ir diezgan labi. Ok, es viņas domā man izslēdza. Bet, nu, netik ātri. Netik ātri, es teicu. Ak, jēziņās. Mana jau cīnās un man ir asslēdzis. Asslēdzis, nu ko jūs gribat? Pret frakcijas armiju cīnīties. Labi, tā. Kas mums ir 11 cilvēki nosisti? Vai arī nē? Ui, es sajaucu, mēs 39 kopā. Zaudējam un mēs viņiem esam 8, 11. Tā, 22 pret 70. Mēs varam vienkārši līvot, bet viņi mūs dadzīs. Viņiem ātrums 2,8, mums 2,7. Skrienam. Līdz tulgai jādaskrien. Man neinteresē, man līdz tulgai jādaskrien. Nedaudz, nedaudz. Ah! Spartakus. Order your troops behind 15 cilvēku. Man nav citu variantu, es negribu viņiem sēdēt cietumā. Un nedaudz jādaskrien līdz tulgai. Tulga. Mēs esam klāt. Tikām pilsētā. Viņiem es jau esmu kaut kas līdzīgs. Kaut kādiem noziedzniekiem. Nu, vai vismaz kaut kas tāds. Nu, kā nekā es viņiem viližu. Es viņu vietā arī būtu dusmīgs un medītu. Un zinātu pa visu pasauli. Bet, jā. Nu, mūs tagad... Tagad mums būs problēmas. Jo mēs te nevaram palikt pa nakti, es pat nezinu kāpēc, jo taverna ir un tā tālāk. Bet vienu lietu es zinu, ka vajag nopirkt labākus ieročus. Nu, vismaz es nezinu, nu zirgus kā varētu braukāt. Tā. Evil es labāk jau iztērēju un dodu precīņu kaut kā tiem zirdziņiem, nevis visu naudu, gandrīz vai lielāko naudu, daļu naudas atdodu viņiem. Viņiem tas škēpi baigi labi ir, bet man ir tikai 11 dinārī. Kraket stāv, neko labāk es nevaru dabūt. Kergit stāv 74, es domāju, mēs varam kaut ko merchants ledger. Es domāju, pārdosim, nafig mums, mēs grāmatas nelasām. Un tagad mēs varam speed rating to swing. Kurš ir labāks? Polearm no shield. Nē, šito mums vajag, mēs nomainām un, jā, dabujām. I can't afford, I have only. Labi. Cita varianta mums nav. Un tagad, nu, es nezinu, ko mums darīt. Atpakaļ skriet vai, bet arī vai mēģināsim. Nu, tagad diezgan, nu labi, mēģināsim kaut kā tikt vaļā no šiem. Rokām. Viņiem 3,4, mums ir 2,8. Un vēl pie tam, ka tikai 32 cilvēki dzīvi, un viņi mums neseko.
Ļoti atvainojos, kakls kaut ko pārkalta, laikam no runāšanas. Nē, viņi mums sāks sekot diezgan bēdīgi. Nē, tomēr neseko, mēs tagad dosimies pēc iespējas ātrāk no viņa acīm. Un jau mēģināsim varbūt kādu viliģu nodedzināt. Tas viņiem par tā, uz dusmām. Uz atvadām. Ka te bija Spartakus. Spartaks. Tā. Esam mēs klāt. Rekrūjtojam. Piespiežam iet mūsu armijā. 14 viliģi ir. Neslikti. Un vēl sākam lūtot. Bet man tāds sajūta, ka tu kaut kas tiešām atskries. Un jā. Tā, tagad skatāmies, ja kāds atskries. Neatskries. Arnes slaru. Have made peace. Fū, paspējām. Paspējām. Tagad mēs varam mierīgi visu savākt un doties, cerams, līdz citai pilsētai, nevis no šīs frakcijas, bet no kādas citas, ar kuras būtu neitrāli. Tā, nu, domāju, tuvāk mums būtu tomēr uz Narru aiziet, bet nu mēs gribās pēc iespējas ātrāk no šīs puses tīties. Tīties, kamēr vēl ir iespēja, mēs varam kaut ko uzlabot. Hergi cerg. Es domāju, cergus no sākuma sataisīsim. Opā. Un lokšāvējus. Naudas nav. Ajajaj, kā tad tā? Ar ko mēs maksāsim? Labi, lai vai nu kā. Aiziesim mēs tagad uz šo pilsētu, kas saucas Dhrim. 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 Vai kaut kas tam līdzīgs? Es saku, te tādi dažreizēm ir vārdi pilsētām, kuras nevar vienkārši esmas nevar izrunāt. Un, nu, piemēram, pastīsimies. Jelkala, Velukā, Ukskal, Suno, Pravent, vienkārši, nu, Tihr, Sargot, Verčeg, Rivačeg, Kurav, Reivadin, Kudan, Ičamur, Tulganar, Dhrim, Durkjubā, Ahmerad, Barie. Nu, es vienkārši nezinu, arābi. Arābi, arābi. Nē, nu, īstenībā tikai dažām. Bet, nu, nezinu. Diezgan tie vārdi ir tā salocīti, ka mēli vienkārši var salaust. Jā. Un jau pēc neilga laiciņa mēs esam klāt. Netālu jau no pilsētas. Dhrim. Dhrim. Jocīgi tas vārds. Nezinu. Būtu daudz vienkāršāk, ja tur nezinu. Dhrim vai kaut kas tam līdzīgs, bet... Emirin Derčios. Nu jā. Bārbandam arī sava tā fantāzija ir tas diezgan labi. Labi, lai es varētu viņu neizrunāt, bet nu domās. Vienalga būs vārds tāds, kas tev būs, nezinu, neērtāk izrunāt, kaut vai viņš nepareizs. Man tā vismaz bieži ir un pēc tam uzzinu, ka tas vārds nepareizs. Un vajag, jā, ko tagad darīt, bet nu tu viņu turpini tā savukārt tik līdz nepierodi. Un tā, tagad mēs pārdosim visus mūsu nozaktos suplājus. Jeb sviestu, es nezinu, kāpēc tikai sviestu viņi ražo. Tā, nu labi, lai tā, jā. Armor 2000, nu šeit arī notrigosim visu atlikušo. Un tagad mēs varam pastīties, ko lai nopērk. Tā. Zobentiņu mums tiešām vajadzētu kaut kādu labāku. Nu, labāku vajadzētu. 200, 100. Labi, šeit nav nekā tāda īpaša. Nu, ja tikai Heavy. Nē, tas ir polārm. Tas nav tas, kas vajadzīgs. Armors. Uj, te pārāk dārgs viss. Pārāk dārgs. Tad jau es aiziešu uz tavernu un sev kaut kādu. Kaut kādus, piemēram. Ā, man nav vispār vietas. Nu, labi, tā. Ko mēs tagad varam padarīt? Es domāju... Nu, labi. Aiziesim mēs vēl vienu kaut kādu dzerauņu. Galīgi lupatās sametīsim. Nu, domāju, šeit ir tāda maliņā dzerauņa. Nu, labi, nedaudz netālu, tie ir pilsēta. Un pils.
Bet mēs skriesim tā cauri pilī. Paskatīsimies, vai tur kāds ir, ja kāds ir, tad epizode beigsies. Nu, es beigšu filmēt, bet ja nav, tad vēl paspēsim vēl kaut ko izlūtot. Bet, nu jā, mums ir kā tā armijas daudzveidība, un mēs kustamies daudz lēnāk. Rhodok Republika. Un jā, parastajā Mountain Blade vārbandā viņi saucās Kingdom of Rhodoks vai Rhodokses, kā es viņus saucu. Šeit viņi ir Rhodoku Republika. Tāpat kā tie kņazi. Šie laikam, nē, Kingdom of Norths. Re, kur ir? Grand Principality of Veagirs un viņu tie tā saucamie lordi, piemēram, kā šeit ir tie sultani, tur ir kņazi. Nojan. A, kaut gan, kāpēc gan ne? Ja tur ir lords, nekas turpināt. Being raided. Kas viņu raido? Kas tu, viņš jau raidot. Nu ko, domāju, uz šīs nots mēs beigsim. Nākošajā epizodē mēs skatīsimies, ko tā darīsim tālāk. Un jā, visiem čau!